un aiziet ar jums kopā bugats. Latvija pret Team Kanādā. Aiziet, sen nebija apspēlēšana. Nu, ko uzspēlēsim? Kur bija pazudis? Ai, viss kaut kas notika. Un par to varbūt kādreiz citreiz. Tā kā izsprukts pret Krosbiju. Nu, ko? Sākam. Labais. Kīgi palaus. No. Ir vazītīs. Aiziet uz priekšu. Nei. Wow, tas bija tuvu, Sojaus. Girgensons. Sprukts. Okay, Stamkos, Rozitis. Wow. Palaus. Sasodī 2 minūtes. 4 minūtes. Neko darīt. Aiziet, nu ko jā, spēlēsim. Vairākumā, nu ko. Ei, nu kā kur tā lipa izlidoja cauri. Pivala. Okay, labais, Vasiļevs. Daugā viņš. Ei! What the fuck? Kas tu notiek? Kas tas bija? Što ierakstam? Kas tas bija? Kas tur notika? Skatāmies atkārtojam, bet gan jau tieši to neparādīs. Nu, kur tā ripa aizlidoja? Kur viņa aizlidoja pie vēl? Un tieši. What the fuck? Viņš paņēma un aizlidoja uz turieni. Un iekšā, un kur ļaujas neko nevarēja padarīt. Sasodīts. Girgensons. 1-0. Latvija, Kanāda, neko darīt. Apspēlēm tālāk. Wow. Kas ir? Pīlīm. Netiekam iekšā zonā. Reķis. Ova! Palos. Un tagad mēs būsim mazākumā. Neko darīt. Sasodīts abos iemetienā. 1-0, 8 minūtes. Wow, līdz pirmā perioda beigām. Fuck, kā viņš to izcēla? Ej, nāj, vopā, nu tik būs. Labi, Guļļovskis.
pazīstami Gudļevskis vietā. Nē, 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 nebūs viņam vantaimers. Neļauj aizsargi Abols. The fuck? Nē, oba! Oba! Abols netiek garām, ai, nu taču. Metam iekšā. Nu kā viņš tik pie tās strips? Nu kā viņš pie tās tika? Kūdā. Nolādēts. Ova. Nu, saudē ripa, nu, sasodīts un tieši tur pretnēs. Abols. Tik un tā zaudējam ripa. Price, what the fuck? Oj, Gudļevskis. Labi nospēlē. Dzirkos, nav dzirkos. Un nu, ko mums tagad vairāk? Mums 5 minūtes, 7. 5,7 sekundes likus līdz pirmā perioda beigā. Nu, ko? Vēl zaudējam vienu tienu. Nu, what the fuck, kļūdās pretnieks. Un vai, pat nekas skrač neizdod. Nu, ot. Varbūt mēs varam attīt atpakaļ līdz tam. Ai, nē. Atīsim man nekurā pakaļ. Turpinām. Aiziet. Karsums. Ej, tu nost. Wow. Tā tik bija piespēlē. Nu. Netiekam pie ripas sasodīts. Nu nav, joprojām, Kanāda ar ripu. Palums aiziet. Sprukts. Aiziet. Bleh. Eit nost, nu vajadzēja dot piespēlu, neiedev, fuck. Un 2 minūtes, eh? Sasudīts.
Kako je on ovome to? Gudljevskis. Ljot. Aj, smo odpakal. Cirman? Ja, ne. Cir... Ja. Turpina. Nuko. Dogovic. What the fuck, tu? Abos, nu ko uz priekšu? Ejt. Nu kur tā ripa? Nu ejt, tam praisam tik vienkārši iešoj. Kirjansons, nu ko? Ā, nolādēts, rozīts. Karsums. Aiziet. Nav. Nevar pagaidām iemest Kanādai nekādīgi. Spar... Paulovs. Spar uz jādara tas, ka jāmat vairāk pa tiem vārtiem, man tā liekas. Varbūt... Iekritīs. Rozīts, sasodīts. Nu, kur tā ripā? Labi, Guļļevskis. Anūj! Ej, un nevar dabūt rip... Netiekam pie rips. Palovs. Un! What the fuck? Dušēns, fucking hell. Tāda spēlētāja. Nu, ko? Ja Palovs aiziet. Nu! Ej, nu... What the fuck? 5 minūtes powerplays! Nē, tur ir jātais full attacks. Jāmaina. Stay by, nē. Leave zone early. Tur visi jāmaina. Fucking hell, ja Paulu iznīcināja tā varas. Ej prom, vispār pazūdniš tās spēles. Ok, minūte 44 sekundes. Aiziet. Opa! Ej, noslaiks beidzās! Ej, un otrs periods ir beidzies sasodīts! Ah! Vienīgā reālā iespēja, nu ko? Sākam! Trešo noslēdzošo periodu. Spēlēsim vairākums. Nu ko? Opa, varbūt tagad. What the fuck? Iznīcināja mani. Izspieda mani ārā. Jā, tā vo. Pretuzbrukums. Nekā. Kā tas pretinieks dabūja to ripu? Rozītis.
Yes, it does. There. No touch, so it is. Ukuri? Vidos, so the Cherno story, do it all like, Einos, Savats, Adot, fuck. No, do it all like, Red Leaks, do it all like. Opa. Varbūt iespēja. Bļaši, to izskatās, ka negaidīja. Price. Jā, un... Nā. Bartulis. Nu, taču. Price. Kas notiek? Kas notiek? Vajag vārtus dzirkals. Pff. Adurās krap. Pred... Adurās pret Getslavu, kā pret sienu. Sasodīts, nē, tur... Kas ir? Nevaram. Hits 33 pret diviem. Aiziet. Ej, tu nos... Kulda! Nu tač! Cirkals. Divi minūtes sasodīs, nu to tik vēl vajadzēja. Vispār, nu nevar iemest. What the fuck, kad viss pašam jāvētā. Reķis, spams. Fucking hell. Kirgensons nolādēs. Labāk, Daugaviņš. Nu, Sasodīt. Un apa... Ir Gudļevskis. Meisterīgi. Grīt, nu taču savāds to ripkāds. Somebody stop me. Ice. What the fuck, 5 pēdējās, 5 minūtes vēl tikuši trešajā periodā. Lisbergs. Nu netiekam cauri. O, kļūdās pretnieks. Fuck, tas pirmais gols bija fuņa reāli. Bet man tāds sajūta, kas neimetīšas. Gudļevski, davai! Kas te notiek? Kas te notiek? Kaut ir lagi? Rādis. Ej, nostak, ņem nostori! Ai! Nu taču! Ej, viņi cīkstās vēl.
vēl lagos, nu, Bartulis, aiziet, nu ko? Girgensons. Tiks gan malu netiek, fuck. Minūte, pēdējā minūte, sasodīts, 1-0. Wow, sasodīts. Nu, tik stulbi. Aiziet, sprukts. Pēdējās 25 sekundēs, 2-0, Tāds bija sākums, ova, po Trondžulo tiekam garām. Wow! Šāviens tieši stiklā. Nu ko, pēdējās sekundēs. Varbūt dabūsam ripu, dabūjām, nē, bet kam lai dot? Fuck! Ar jums kopā bija Bugots, paldies, ka skatījāties, šī bija spēle Latvija, Kanādā, un izskatās, kā mēs zaudējām, paldies, ka skatījāties. Nu jā, jā, viss, paldies, ka skatījāties, ar jums kopā bija Bugots, atā, tiksimies nākošajā.